Latvijā vidēji 200 Latvijas evaņģēliskās luteriskās baznīcas draudzēs notiek svētdienas skolas nodarbības, kuras apmeklē aptuveni 3700 bērnu. Svētdienas skolu darbs ir ļoti nozīmīga baznīcas misijas sastāvdaļa, jo pieredze rāda, ka bērni ir ļoti atvērti Dieva vārdam un Dieva mīlestībā balstītām attiecībām. Lielākais dārgums, ko viņi svētdienas skolā var iemācīties, ir lasīt Dieva vārdu, saprast un piedzīvot to. Pēc iespējas agrīnā vecumā ir jāsāk strādāt ar bērnu, jāmāca lūkšanas un iepazīt Dievu. Latvijas Luterāņu baznīcas svētdienas skolas nozarē mēs plānojām vīziju, kāda būtu tālākā svētdienas skolas nozara darbības attīstība. Mēs sapratām, ka aizgājušos gados kopš atmodas tik daudz labu lietu bija iesākušās un ienākušas mūsu sabiedrībā caur darbu ar bērniem, caur svētdienas skolu. Un mēs esam sapratuši, ka kristīgā dzīve ir īpaši bērniem neaprobežojas tikai ar laiku, ko viņi pavada baznīcā. Nodarbībās svētdienas skolā, piemēram, reizi nedēļā. Mēs aizvien vairāk sapratām, ka būtiska atslēga uz kristīgo audzināšanu, bērnu stiprināšanu un veselīgu personību veidošanu baznīcā ir saistīts ar ģimeni tieši, ar ģimeni. Pats pētot savā maģistra darba gaitā universitātē dzīves jēgas un audzināšanas kopsakarības, es secināju, ka 70% no bērniem izvēlās garīgumu savā dzīvē pateicoties tam, ka tas ir bijis ģimenē. Vienalga, vai tie būtu vecvecāki vai vecvāki vai tuvi radinieki. Un meklējot atbildes uz šiem jautājumiem, kā būt labākiem vecākiem, kā nebaidīties piedzīvot un līdzdalīt ticību ģimenē, bērniem vispieejamākā veidā, mēs nonācām kontaktā ar Amerikas Luterāņu baznīcu. Atradām tādu īpašu programmu, īpašu veidu, kā to īstenot mājās, ir Riča Melhaima programma Phase 5, jeb latviski tulkojot ticība, kas tiek piedzīvota piecos soļos caur dalīšanos, caur Bībeles lasīšanu, caur pārunāšanu, lūkšanu un savstarpēju svētīšanu. Rič Melheims ir mācītājs, ģimenes padomdevējs un cilvēka prāta pētnieks, kā arī 24 grāmatu un 24 garīgās mūzikas albuma autors, ilustrators un komiķis no Amerikas Savienotajām valstīm. Viņš ir izveidojis vairākas organizācijas, kas darbojas kristīgās audzināšanas un izglītības jomā. Cilvēkiem Latvijā ir milzīgs reformācijas mantojums, un iespējams, ka nākamie 5 gadi būs ļoti svarīgs periods Latvijas evaņģēliskā luteriskajā baznīcā, tāpat kā tie 5 gadi kopš Mārtiņš Luters paziņoja savas tēzes līdz brīdim, kad tas Latvijā pilnībā iesakņojās, un tas jau ietekmēs spēcīgi nākamos 500 gadus. Tāpēc, ja mēs vairāk varam ko uzzināt par Latvijas kristiešu sapņiem un cerībām un kaut kā palīdzēt, kur vajag, tad mēs to labprāt darīsim. Rič Melheims Latvijā vadīja divus seminārus. Viens notika Saldu, otrs Rīgā, un tos varēja apmeklēt jebkurš interesents. Mēs bijām ļoti priecīgi šajā nedēļās uzņemt šo doktoru Riču Melheimu un mācītāju, kurš tiešām tādā brīnišķīgā, atraktīvā, pedagoģiski, psiholoģiski, pat neiroloģiski pamatotā veidā iedvesmoja un atklāja šīs patiesības dziļākās saknes kristīgajā dzīvē. Un tagad nedaudz sīkāk par Riča Melheima prezentētajiem 5 soļiem. The first thing we suggest every night after you have turned off the television and put the toys and the communication away. Pirmā lieta, ko mēs ierosinām, katru vakaru izslēgt televizoru, nolikt rotarlietas un komunikācijas līdzekļus un pastāstīt dienas labos un arī sliktos notikumus. Ir ļoti svarīgi fokusēties uz pozitīvo. Ja jūs dzīvojat ar pateicību par labajām lietām, kas ar jums notikušas, tad dzīve ir daudz labāka. Ja jūs sākat ar pozitīvo, bet arī godīgi atzīstat to, kas šajā dienā ir sāpējis, tiek veidotas daudz ciešākas attiecības.
No psiholoģijas viedokļa ir veselīgi, ja zināt gan priekus, gan arī bēdas, bet savukārt no socioloģijas viedokļa tu iepazīsti labāk tādā veidā cilvēkus. Ja tu zini sava bērna tikai priekus vai tikai bēdas, var teikt, ka tu viņu nepazīsti. Ja savukārt viņš apzinās tikai vienu vai otru, tad viņš nepazīst sevi. Un te ir runa gan par sevis, gan citu cilvēku pazīšanu. Svarīgi ir audzināt bērnu, kurš ir godīgs par savām vajadzībām un spēj arī pievērst uzmanību citu problēmām. Tas ir veselīgi visai ģimenei. There's a very destructive chemical in your body. Jūsu ķermenī ir kāda ļoti destruktīva ķīmiskā viela. Called cortisol. Ko sauc par kortizolu. Cortisol constricts your blood vessels. Kortizols sažņauj jūsu asinsvadus. So you can't get enough oxygen in your brain. Tāpēc jūs smadzenes neseņem pietiekoši daudz skābekļa. That's why it's hard to make good decisions when you're under lots of stress. Tāpēc ir tik grūti pieņemt labus lēmumus, kad esat ar lielu stresu. You get much older, much faster if you can't get rid of the poison. Ja jūs netiek vaļā no šīs indas, jūs novecojat daudz ātrāk. Cortisol tells your belly fat to stick around. Cortisol ir tas, kas jūs bēdē tauciņiem saka, lai jūs kavējas. And when you're all stressed and you don't have a way to get rid of it, you hold on to your fat. Un tad, kad jūs esat sastresojies un nezināt, kā tikt vaļā, no tā jūs turaties pie saviem tauciņiem. The worst thing that cortisol does is it blocks the sleep drug melatonin. If you don't have a way to get rid of the troubles before you try to go to sleep, you lie awake all night worrying. If you don't get enough sleep, here is the problems that can happen. Ja, tu pietiek ar neizgulies, nu ir problēmas, kas var notikt. Bēri un pieaugušie, kas pietiek ar neizguļas, viņiem ir tendence koncentrēties un atcerēties dienas negatīvos notikumus, vairāk pozitīvos. Te ir kārtējais atgādinājums par to lielo sāpi, ko mēs ikdienā jau jūtam, ja, kad mēs paši kā vecāki un arī, nu, arī bērni, ka mēs esam visi savos gadžetos, sociālajos tīklos, bet visur kur tikai ne kopā, kā viens liels kopums, kā mazā šūniņa, kur mums pašiem kopā ļoti labi justies. Un te ir tas aicinājums un tās mazās receptītes, tie mazie soļi. Un kā to reāli izdarīt? Nu, tas ir tik pasakaini. Ļoti, ļoti uzrunājušas seminārs. Model it started very young. Un ja ir rādījis paraugu, jau sāk un mani the people who love each other talk. Kā cilvēki, kas mīl viens otru sarunās. People who love each other share. Cilvēki, kas mīl viens otru dalās. People who love each other are honest. Cilvēki, kas mīl viens otru then they will grow up and look for a more honest relationship. Tad arī viņi izaugs un meklēs attiecības, kurās ir godīgums. They will have a stronger marriage. Viņiem būs spēcīgāka laulība. The second step is to read God's word. Nākamais solis ir lasīt Dieva vārdu. Mēs ierosinām ņemt to pašu tekstu, par kuru tiek teikts sprediķis svētdienas divkalpojumā, un dzīvot ar to visu nedēļu. Jums līdz ar to nav jāšķirsta Bībele katru vakaru, lai atrastu, ko lasīsiet šajā reizē. Ņemot par pamatu šo vienu tekstu, ir iespēja vairāk tajā iedziļināties, un Dievs mums katru dienu atklāja ko jaunu. Daudz, kas ir šajā visā dzirdētajā, agrāk jau vai nu ieskicēts, vai nu stingrāk ievilkts, jau tā bilde ir. Bet ir kaut kur sākās kaut kādas krāsas parādīties un varbūt stingrākas kontūras vienai, otrai, trešai lietai. Un man arī ļoti tā nozīmīgi liekas, ka tas tiek savienots. Tas, kas varbūt bieži mums ir pietiekami tāds nu, atsevišķi stāvošs, piemēram, teoloģija un psiholoģija, nevar teikt, ka nebūtu vai ne, bet te viņš tā labi saliek kopā lietas. Viņš ir ne tikai
mācītājs savā ziņā, tas, kurš pētīs arī neiroloģiju, un šī kursa Phase 5 iniciators, viņš arī ir pirmsskolas pedagogs un strādājis ar dažādām programmām pirmsskolā, un viņa programmas vai viņa idejas parādās daudzās valstīs, 5 kontinentos, 1000 pilsētās. Ja. Bet tas viens no interesantākiem tādiem viņa gājieniem ir, ka pētījuma rezultātā viņi saprot, ka pedagoģiski pamatotāk atrast bērnu uzmanību ir nevis vienkārši censties viņu noturēt mierā un tad mēģināt viņam kaut ko iemācīt, bet otrādi, vispirms aktīvi izkustēties, tad tādā veidā iedarbināt iekšējos procesus, kas smadzenes pabaro ar vairāk skābekli, piemēram, tad padzerties ūdeni un dziesmās, kustībās izdzīvot šo kaut kādu mācību vielu, un pēc tam, teiksim tā, stundas otrajā pusē, pārējās 20 minūtēs tu dabūni 100% koncentrēt bērnu uzmanību uz to, kas ir pārunājams, apmācams, un faktiski caur neiroloģiski pamatotām pedagoģiskām metodēm, kuras pieiet ārā no ierastās tradīcijas pedagoģijai, patiesībā tu dabūni daudz labākus rezultātus, daudz labākas iespējas novatoriski, radoši risināt problēmas un iegūt lielākus panākumus, apgūstot mācību, apgūstot dzīves pieredzi, apgūstot nu, šai gadījumā kristīgā kontekstā Dieva vārdu un tās svētības dzīvē. The third step is to take the highs and lows in God's word and put them together. Trešais solis ir ikdienas priekus un bēdas un Dieva vārdu salikt kopā. Tādējādi tu saliec kopā savu stāstu ar Dieva stāstu, un tas kungs dos jaunus risinājumus tavām problēmām. Iztēlojoties, cik spēcīga būtu ģimene, baznīca un valsts, ja katru vakaru katrā ģimenē tiktu praktizēta teoloģija. Šajā trešajā solī jūs runājat, kā Dieva vārds attiecas uz jūsu dzīvi. Ja mēs gribam runāt šobrīd par zināmu reformāciju, kas Latvijā ir nepieciešama atkal un atkal, jeb tā saucamā atjaunošanās vai atgriešanās pie ticības dzīves saknēm, tad reformācija šodien svētdienas skolē nozīmē to, ka mēs atdodam ticības dzīves audzināšanu pamatu, veidošana atkal atpakaļ ģimenē, nama mātēm un, kā Lutera katehismā ir sacīts, tieši nama tēvam, kuram saprotamā vienkāršā veidā tas ir jāmāca savai saimei, saviem bērniem. Šodien bija liels prieks atkal varbūt tādu apstiprinājumu saņemt tam, ko tu esi darījis, un saprast, ka tas nav veltīgi. Ka tas, ko mēs ieliekam bērnos, ģimenē, no bērnības, var dažādi iet, varbūt pa vidam vai 20, 30, 40 gados, bet ka tas ir noderīgi, ka tad, kad viņiem to vajadzēs, viņi to izmantos un arī tā darīs. Un es domāju, šīs lietas, kā kopīgi veidot to kopību, vienam otru uzklausīt. Tiešām arī šī atziņa, ka bērns to novērtē, ka viņš tiek novērtēts, ka viņu uzklausa, viņu ņem nopietni un ka viņš ir ļoti svarīgs un ka to vecāki var darīt un tik vienkārši īstenībā. The fourth step is prayer. Ceturtais solis ir lūkšana. Tādus vecākus, kas nekad nav lūgušies balsī, var iemācīt to darīt. Viss, kas ir jādara, ir jāpateicas Dievam par labo, jālūdz svētā gara palīdzība cīņai ar slikto un jānoslēdz lūkšana Jēzus vārdā. Tas arī ir viss. Tas ir ļoti vienkārši un ļoti, ļoti spēcīgi. Ir skaisti katru vakaru lūgt mūsu Tēvs debesīs. Bērnam ir veselīgi, ja viņš uzaug ar rituālu. Ja jūs studējat lūkšanu neiroloģisko pusi, jūs redzat, ka lūkšana sniedz dopamīnu un arī citus veselīgus ķīmiskos savienojumus. Dopamīns ir tas, kas nostiprina jūsu imūnsistēmu. Riča Melhaima pētījumu vai intereses pamats ir tas, ka tur nav runa tikai par vispārīgām kādām lietām, tur teoloģijā, filozofijā un psiholoģijā, kas ir ārkārtīgi nozīmīgi, ka tas balstās kristīgajā pieredzē un pasaules realitātē, domāšanā, bet ka viņš šeit saredzis
tos ārkārtīgi lielos labumus, kas dod tīri fizioloģiski, tīri neiroloģiski cilvēka personībai. Daudzi ķermeni atvesaļojoši, pasregulējoši mehānismi tiek iedarbināti caur dalīšanos, caur lūkšanu, caur šo garīgo vērtību apzināšanos, ejot gulēt un no rīta mostoties. Tas ir kaut kas fantastisks. Tas dažkārt mums kā kristiešiem pietrūkst šis miesas pētījumu, jeb neiroloģiskais aspekts, kas dažkārt daudziem šķiet, ka tam nav nekāda sakara ar fiziskiem procesiem īstenībā taisni otrādi. Tas ļoti dziļi un cieši un svētīgi ietekmē visu cilvēku, arī ķermeni, nervu darbību, visus tos neiroloģiskos procesus, kas cilvēku stiprina. Tas, man liekas, viens no vērtīgākajiem, ka te ir redzams šīs paralēles starp garīgo, emocionālo un arī fizisko dzīvi cilvēkā. And so we've come to the final step after share, read, talk, pray. Mēs esam nonākuši pie pēdējā soļa – svētījošā pieskāriena un svētības vārdiem. Pasaulē var teikt, ka tu nekam nederi un tik daudz, kas tevi apkārt nospiež uz leju. Bet tad kāds pasaka, ka tu esi Dieva bērns. Tad tu sajūties labāk, iztaisno muguru un spēji daudz labāk domāt. Tu zini, ka tu esi svētīts. Visas visuma bagātības ir tavā sirdī un tās neko nevar aizstāt un tev ir spēja kļūt par svētību visai pasaulē. Un tagad iztēlojieties bērnu, kurš katru vakaru saņem šīs dāvanas. Katru vakaru viņam ir iespēja dalīties ar dienas priekiem un bēdām un viņš arī dzird, kā citi godīgi dalās ar saviem priekiem un bēdām. Katru vakaru viņi atgriežas pie Dieva vārda un gudrības, un katru vakaru kāds par viņiem lūdzas un viņi par kādu lūdz. Un katru vakaru viņi tiek svētīti un var arī citus svētīt. Tas būs īpašs bērns, kurš izaugs par spēcīgu personību, un tad tā būs pavisam cita pasaule. Es ļoti ceru. This is my hope. Sajūtu priekš sevis, ja, kā ģimenes loceklis, kā lielu izaicinājumu, ja, jo man ir tīnis ģimenē, un es domāju tā, kad tad, ja ne tagad, tomēr lēnām un pacietīgi, un es zinu, ka tas nav vienas dienas jautājums. Es domāju tā, kad protams, kad ne mēs paši varēsim no sākuma atrast tik tās dažās minūtes vakarā kopā laiku, bet es tā jūtu, kad Dievs palīdzēs. Ja tas ir aicinājums, ja tā ir tā kā, visai ģimenei tas ir labi, tad Dievs to darīs iespējamu. Es nezinu kā, bet viņš to var. Viņa dotās zināšanas ir tika nepieciešamas katram mums, lai bērni attīstītos, lai mēs varētu ar viņiem komunicēt, lai viņi mums būtu labas attiecības ģimenē. Tas ir tik ļoti svarīgi. Un tiešām šie pieci punkti it kā ir tik ļoti vienkārši. Un tomēr tik ļoti svarīgi katrā ģimenē, lai būtu mums saikne ar bērniem, lai mums būtu saikne arī pašiem savā starpā, lai mēs komunicētu. Jo mūsdienās šajā tehnoloģija pasaulē, ka tiešām mēs tik daudz laika veltam televizoram, telefonos, sociālajos tīklos. Tieši komunikācija ir tā, kas pietrūkst visvairāk starp cilvēkiem. Es nedomāju, ka pieci soļi ir kaut kas radikāli jauns. Kad es parunājos ar cilvēkiem, ko viņi tādā intuitīvā veidā dara pirms gulētiešanas vai garīgi piedzīvojot savu ticību mājās, vai redzot kādas citas prakses, piemēram, kaut vai ignāciskā garīgumā, tā saucamā pazīstamā eksāmenu prayer, jeb eksāmenu, jeb izvērts lūkšanu, es redzu, ka dažādas kristīgās prakses patiesībā ir gājušas intuitīvi līdzīgus soļus, kas patiesībā palīdz kristīgo dzīvi aktualizēt, dziedināt, sakārtot kā tādu dienišķo, svētību, saliekot kopā Dievu vārdu ar mani tās dienas problēmām un meklējot risinājumu, piedošanu un svētību tajā. Un tāpēc es gribu teikt, ka tas ir dziļi sakņots kristīgajā pieredzē,
ko piemēram Riča Melhaima gadījumā ir praktizējusi viņa ģimene, viņa vecāki, viņa vecvecāki kopā ar bērniem piedzīvojot šo svētību. Ričs vienkārši jau labi zināmo, jau labi atrodamo, piemēram, rakstos, piemēram, Mozes grāmatā, ka vecāki ar bērniem dalās par savu ticību un lūdz kopā, ka tas patiesībā tiek Riča Melhaima kursā tikai sastruktūrēts skaistos, vienkāršos, loģiskos, pamatotos soļos. Un līdz ar to tas kļūst kā tāds ļoti vērtīgs izvilkums, rezultāts un ieguvums mums no jauna apzinoties mūsu dziļākās gan luterisma, gan arī kristietības vispār, gan bibliskās vēsts saknes. Mēs turpinām darbu draudzēs un svētdienas skolā, kā tas ir ierasts, un tā ir liela svētība, ka mēs to varam tā piedzīvot. Taču šis nāks kā tāds papildinājums, un piemēram tur, kur svētdienas skola nav iespējama, tas kļūs kā tāds veids, kā garīgi piedzīvot bērnu audzināšanu. Un tas interesantākais ir tas, ka mēs varam piedzīvot to, ka bērns kļūst nevis tikai par kaut kādu īpašu uzmanības objektu, kuram vajag atsevišķu telpu kaut kur citur, bet ka viņš tiek ieaicināts un iesaistīts visā garīgajā telpā. Nevis tikai specifiski svētdienas skolā, bet viņš var vairāk, aktīvāk, saprotošāk, uzmanīgāk ņemt līdzdalību vispār baznīcas garīgajā dzīvē un dievkalpojums. Un man liekas, ka šī Phase 5 praksa, ticības praksa mājās, atver bērnam iespēju daudz vieglāk piedalīties arī dievkalpojumos un piedalīties arī svētdienas skolā daudz, daudz dziļāk un intensīvāk. Tā kā šis ir kā tāds trūkstošais elements, proti ģimene un vecāki, kas veido harmonisku vidi, kurā tad baznīca kļūst kā viena no lielajām sastāvdaļām, uz kuriem tad bērns dodas. Tā nav vairs pretruna, kur baznīcā ir viens un mājās ir pilnīgi kaut kas cits, bet tas kļūst par vienu veselu organismu, ka tas, kas tiek piedzīvots baznīcā, tiek turpināts mājā un ikdienā. Raidījuma beigās aicinām ieklausīties Riča Melhaima novēlējumā mūsu baznīcu svētdienas skolu mācības spēkiem un vecākiem. Where I come from in America, Vietā, no kuras es nāku Amerikā, pēdējos 100 gadus situācija bija tāda, ka liela daļa vecāku gan atved savus bērnus uz svētdienas skolu, taču neturpina ar viņiem lūgties mājās. Vai arī ir bijušas lūgšanas, taču bērniem pieaugot tās samazinās. Ja sākotnēji lūgšanas grāmatu lasīšana vai kāda cita sirsnīga komunikācija ar bērniem pirms miega ir bijusi 20 minūtes, tad vēlāk tās jau ir 10 minūtes, vēl vēlāk 5, un gala rezultātā, kad bērni sasniedz tīņu vecumu, tās ir tikai dažas sekundes, kad vecāki vienkārši novēl ar labu nakti. Tādēļ nav skaidrs, kāpēc mēs domājam, ka varam ietekmēt bērna dzīvi, ja neveltam viņiem pat stundu nedēļā. Bet ja arī ir bijusi šī viena stunda, tad mēs nevaram atcelt to, kas ir bijis pārējās 167 stundās. Tādēļ, lai ko jūs arī darītu Latvijā svētdienas skolās un dievkalpojumos, to turpiniet. Jo mums baznīca ir jādabū atpakaļ mājās, mums jābūt mājām, kur dzīvo Kristus. We must be homes where Christ lives.